Re! Viss ēters ir te! Litrs dīzeļdegvielas maksā gandrīz 1,5 eiro. Lai gan vasarā tika prognozēts augsto degvielas cenu kritums, tās turpina celties. Pieaugot nevien degvielas cenām, bet arī elektroenerģijas un apkuras rēķiniem, banku ekonomisti iesaka gatavoties finansiāli bargai ziemai. Ko es varu domāt? Sumasaici? Много? Ko es varu domāt? Prātā var sajūt. Dārgi, bet ko darīt? Ja vajag braukt, jāpērk. Rēzeknē degvielas uzpildes stacijās satiktie autovadītāji neslēp sašutumu par augstajām benzīna un dīzeļdegvielas cenām. Tiek izsvērti dažādi risinājumi. Jāmēģina mazāk braukt. Nu, piespiedīs, ja šis mazāk braukt, cik tie līdzekļi atļauti, tik atļauti. Ezit nada mnogo i každu dzeni. Es braucu katru dienu. Mazāk braukāt netaisos. Nevaru. Nāksies maksāt. Nezinu. Varbūt pameklēšu lētāku automašīnu. Varbūt dīzeli pret benzīnu pamainīšu. Kaut gan dīzeļa cena no benzīna cenas vairs netik ļoti atšķirās. Pat nezinu. Nāksies maksāt. Circle K novērojuši, ka oktobrī degvielas patēriņš samazinājies. Tiesa gan vairāk tieši privātpersonu vidū. Mēs šobrīd jūtam, ka degvielas patēriņš ir samazinājies, bet pagaidām nedaudz samazinājies. Tur grūti pagaidām komentēt, kas tam ir par iemeslu. Jo ir divas lietas, ir gan cenu kāpums, gan arī mājasēdes laiks. Pats degvielas cenu kāpums skaidrojams ar vairākiem faktoriem. Pirmkārt, naftas nozarē neaug piedāvājums. Otrkārt, atkopšanās no pandēmijas kopumā pasaulē un ir tīpaši vasarā notikusi. Tāpēc cilvēki atsākuši aktīvāk pārvietoties, tātad arī tērēt degvielu. Arī Eiropā viens no iemesliem kopumā daļa elektrībai, daļiem energo resursiem ir gaidis par salīdzinoši augstu ziemu. Ja tās nepiepildās, tad ir labi, tad, es domāju, mēs jau ziemas laikā redzēsim kritumus. Ja piepildās, tad, protams, tas nav pārāk labi. Šī ziema, ja tiešām, ja tā būs barga un augsta ziema, tas tik nozīmē, ka mūsu rēķini ir tiešām tikai gan par degvielu, gan par dabasgāzi, tikai diezgan mūsu krietnē augstas. Banku ekonomisti patērētājiem gan atgādina, ka arī vidējā alga valstī aug, atbalsta pasākumi plānoti daļēji uzņēmējiem un arī pensionāriem, bet degvielas cenu kāpumu tie neseks. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, RTV.